Re! Viss ēters ir te! Latvijas ielu un ceļu uzturētāji šosezon saskārušies ar jaunām grūtībām. Baltkrievijai noteikto sankciju dēļ starptautiskajos tirgos sarežģītāk iegādāties tehnisko sāls maisījumu, kas ir viens no galvenajiem materiāliem ceļu uzturēšanai ziemā. Kā ceļinieki risina deficīta problēmu, to skaidroja Ģirds Virbulis. Kuldīgas ielu uzturētāji, uzņēmums Kuldīgas komunālie pakalpojumi, tehnisko sāli pēdējos gadus pirka nevis no Baltkrievijas, bet no Vācijas. Taču tagad Vācijas sāli izpērk tie ceļu uzturētāji, kas agrāk iepirkās Baltkrievijā. Nu, tā sāls ir kļūst mazāk, tad arī to Vācu sāls ļoti daudz grib. Un līdz ar to arī mēs dabūjam ciest. Un to sāli vairs nevar nopirkt, nav runa varbūt pat cenu, bet vienkārši nevar dabūt. Laiku pa laikam aizņemamies no kaimiņiem, no autoceļu uzturētājiem kā daudzumu, bet nu, problēmas ir. Tad tagad esam dabūjuši ēģiptieši no Ēģiptes sāli. Šie notikumi arī sadārdzinājuši cenu. Ja pagājušā ziemā kuldīdznieki Vācijā sāli pirka par aptuveni 53 eiro tonnā, tad šo sezonu Ēģiptē jāmaksā aptuveni 98 eiro tonnā. Taču vismaz ir ar ko kaisīt. Arī uzņēmums Ceļu pārvalde, kas uztur Rīgas ielas, decembra vidū saskāries ar īslaicīgām loģistikas problēmām. Šobrīd tās esot atrisinātas un sāls daudzums esot pietiekams. Cena gan būtiski pieaugusi. Savukārt uzņēmums Latvijas autoceļu uzturētājs jau sezonas sākumā prognozējis deficīta riskus, tādēļ iepirktas rezerves un pašlaik sāls pietiekot vēl vismaz mēnesim. Iepriekšējos gadus, jā, pamatā sāls tika piegādāta no Baltkrievijas, jā, bet kā jau es stāstīju, šobrīd mums ir 5 piegādātāji, mums ir citi reģioni, jā, un pirms katras sezonas mēs veicam saulaicīgu sāls iegādi un noliktavu uzpildīšanu. Piegādes riskus esam samazinājuši, ka mums nav tikai viens piegādātājs, mums ir veseli 5, jā, mums ir vairāki reģioni, vairākas valstis, ir Ēģipte, ir Vācija, ir Spānija, jā, tad... Tas risks ir mums stipri mazāks, mēs viņu vadām. Visi uzņēmumi apgalvo, ka sāls deficīts ceļu uzturēšanas darbus neesot aizkavējis. Ceļu uzturētāji gadu gaitā eksperimentējuši ar dažādām sāls alternatīvām, piemēram, granīta šķembiņām, smilts maisījumiem, bet galu galā sāls tomēr vienmēr izrādījies efektīvākais un ekonomiskākais risinājums. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.